Re! Viss ēters ir te! Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā rīt tiks atklāta Dzintars Vilks personāla izstāde Klusā daba ar gājputnu, kur mākslinieces iemīļotā dabas tēma cieši savīta ar politiski aktuālajām izjūtām. Mākslinieks laikam ir mazliet intuitīvs. Vienu dienu iepriekš, pirms tas Putins jau paziņoja par saviem nodomiem, par ko man arī sāp sirds, par to, kā lielais brālis, mazo brāli. Un es uzmetu tādas mazas ligzdiņas, kuras simbolizē visu to bezspēcību, ko tu jūti pret lielu varu, pret lieliem arumiem, pret lieliem traktoriem, pret lieliem tankiem, ka tu neko nevar izdarīt. Tu esi dzīva radība, tāda pati, bet ne tik bagāta un varana, ka tev atliek tikai mukt vai, es nezinu, ko vēl, kā var cīnīties. Nu, te tās ligzdiņas to simbolizē. Dzintarai Vilks, tas rokraksts ir ļoti, ļoti raksturīgs, tāds pat savdabīgs varētu teikt, ļoti orientēts uz dabu, uz dabā atrodamiem materiāliem. Tas ir laikmetīgums, bet tā nav tāda kā sekošana laikmeta tendencēm, kas ir jāparāda mākslā. Tas ir vienkārši tas, ka mākslinieces pašas lietas, kas viņu uztrauc, tās problēmas, ko viņi saskata mūsdienās, tas sakrīt ar to laikmetīgo. Lūk mūsu mazie brāļi putni, cerības simbols. Šoreiz kā kovārņu bars sasēdis koku zaros pie Dzintras Vilks mājām. Savukārt šis tekstildarbs veltījums dzimtas stiprajām sievietēm, mātei un vecajai mammai, radīts no pārstrādātajiem Vilnas dzīves apģērbiem, kas nes daudz cilvēku enerģiju. Skatītājs mākslinieci aicina uz sarunu ne tikai par dabas skaistumu un varenību, bet galvenokārt par mūsu katra personisko atbildību un spēju ieraudzīt dzīvības nozīmi. Vai šo laikmetīgo dzīves stilu piekopjot, mēs vispār esam laikmetīgi, jo šeit ir kūla, kuru īstenībā vajadzētu faktiski nopļaut. Ja mēs runājam par mūsu globalizāciju, par ekonomiku, nevis atstāt šeit griezē, kur savu mājvietu var uztaisīt tikai kūlā, tas ir nenopļautā. Tāds ir jautājums. Vai tas ir laikmetīgi, ka mēs nerēķinamies ar sev līdz dzīvotājiem? Dzintars Vilks personāla izstāde Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā būs atvērta līdz 8. maijam. Aneta Lesīte, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.